Re! Viss ēters ir te! 5. februārs, 17 dalībnieki, pusfināls, kas tas ir? Supernova. Protams, supernovas konkurss. Un tā ir iespēja cīnīties pārstāvēt Latviju Eirovīzijā, Turīnā, Itālijā. Jā, un tie, kas mūs mēdz skatīties vairāk nekā vienu reizi, droši vien būs pamanījuši, ka katru rītu tagad pie mums viesojas kāds no pusfināla dalībniekiem un grupa Citi zēni šorīt rīta Panorāmas studijā. Labrīt! Labrīt! Tā, nevar būt, ka jūs esat gatavi pusnālam jau. Mēs esam gatavi finālam. Eirovīzijas finālam. Tā nevar būt. Nu, biļetes uz Turīnu jau ir gatavs kabatā, tagad tikai jāapsaka, kad drīkst braukt. Jā. Ko tad jūs rādīsiet 5. februārī? Būsim godīgi. Man liekas, ka mēs parādīsim labāko šovu, kāds līdz šim ir redzēts Supernovā. Kam ir jābūt labākajā šovā? Labākajā šovā ir jābūt tā, ka nevienam nav sajūta to, ka tas ir kaut kā vienkārši. Tas viss būs iespaidīgi, citādāk un kā nekad līdz šim nav redzēts. Vajag dejas, pirotehniku, sprādzienus, backflipus jā, un sešas džekas. Pliku menedžeri beigās nolaist no griestiem. Bet vajag, galvenais vajag vienkārši citus zēnus. Bet tad sanāk, ka jums tas arī viss būs, ko jūs tikko minējāt. Viss būs. Es par pirotehniku ir vēl jāparunā. Jāsaprot, vai tu atļaus, bet jā. Bet tam pašiem līdzi ja būs. Ja plikumus neatļauj, tad droši variet teikt, ka to noraidīja Latvijas televīzija. Es esmu mēģinājis nekad neiziet cauri. Tu esi mēģinājis no laiknēs kaut kā. Katru rītu Panorāmu skatītos tik daudz vairāk cilvēku. Super. Kuram vispār radās ideja, ka jums vajag piedalīties Supernovā? Tā bija kopīga ideja. Tā ideja jau ir diezgan ilga dzīvo ar mums kopā, un mēs vienkārši gaidījām to īsto gadu, un tad beidzot tas gads ir pienācis. Jā, albums ir, jā. Singli ir izdoti, un ir laiks pamēģināt kaut ko izaicinošāk. Fonā mēs dzirdam dziesmu, bet mums ir obligāti visiem jāpajautā, par ko ir jūsu dziesmas stāsts? Tā, pavisam vienkārši, mūsu dziesmas stāsts ir par to, ka sliktēs gaļu, labies dārzeņus un vēl svarīgāk mīlēt vienam otru. Nu, kaut kā tā. Tāpēc eat your salad. Jā, nu par zaļo dzīvesveidu. Mūsuprāt, Latvija ir super zaļa vieta un mēs gribējām atrast jaunu veidu, kā nodot šo zaļo vēstījumu līdz klausītājiem. Manuprāt, tas pagaidām ir izdevies. Mēs esam pēkšņi palikuši populāri visādos TikTokos un Tumbros un raksta cilvēki katru dienu. Tiešām daudz kaut, mums, jā. Kaut ko mēs esam uzrakuši ar to tēmu un cerams, ka mums sanāks to parādīt Supernovā. Tā nevar pārdikt nedaudz, ka tā popārtā pēkšņi guzmā vienkārši. Es nezinu, bija tāds sajūta, ka mēs pamodāmies un pēkšņi visur visiem interesē. Pamodos, un viss ir tā patīk. Kas to mainīt? Nē, nu vienkārši ir ļoti skaisti. Manuprāt, tas, ka cilvēki pievērš uzmanību un it sevišķi, tas ir pamanījis, ka no ārzemi vidas nāk tie skatījumi, laiki, klausījumi. Šobrīd pat īstenībā vairāk kā no paša Latvijas. Jā, tā kā man liekas, ka tā ir viena no tām pazīmēm, kas ir jāievēro jebkuram arī balsotājiem, kurš arī skatīsies Supernovā, ka nevajag varbūt nobaidīties no mums. Ja tie citur klausās un citiem patīk un citi apspriež, tad varbūt tiem citiem zēniem ir jādod tā iespēja un jāizlaid līdz tā Itālijā. Starp citu, jūs ļoti pārliecināti par sevi izklausāties. Jūs esat pētījuši arī, kas jums ir konkurenti, kā jums liekas, no kur jums tā sīvākā sacensība varētu būt? No ārzemēs, domāju, ja? Protams, es sekoju līdz visām valstu atlasēm. No savas puses es diezgan tā pieklājīgi esmu izgājis kāds 40 reizes katreiz iesmaiņu cauri, arī tām, kas ir nosaukts it kā pa demo versijām, bet nu, konkurence ir diezgan nopietni, jā, un visi cieņi tiem, kas arī ir piedalās, un arī 17 dalībniekam Mikam Lielovskim, tas super, ka ticis arī vēl viens dalībnieks. Manuprāt, ir vienkārši, mēs rādīsim tāpat, ko mēs vienmēr darām, vislabāko šovu, ko mēs vienmēr uzvedam, un manuprāt, paši cilvēki arī redzēs to, vai tas ir labāko pārējā. Mūsu doma arī ir, tas, ka šogad piedalās ļoti daudz veterāni. Nu, mēs esam debitanti, mēs esam jaunākie dalībnieki, jā, un nu, mums viss ir jāizdara laikam divreiz labāk, ko es jau pierādīju. Nu, tā, tā. Gatavība finālam jums ir. Ko tad vēlat konkurentiem? Veiksmi mums. Pārāk neraudāt, jā. Nē, vienkārši novēlam, jā, nepārdzīvot. Nē, tas izklausījās nepareizi. Šausmīgi iedomājies. Nē, tiešām. Viss kārtībā, tas bija uz visu tā paša viļņa. Es domāju, ka galvenais, ko mēs novēlam, ir tas, ka TV priekšā, protams, ir pilnīgi cits stress, un es domāju, ka galvenais ir savākties tās divas performances arī pusfinālā un finālā, tā kā galvenais ir vienkārši savākties, izdarīt visu vislabāk, kā vien var, un parādīt Latvijas priekšā sevi tiešām visaugstākajā līmenī, jo mums ir kopā jāaudzē šī industrija līdz ar to. Un latvieši var
Tieši tāpēc tā. Ir jā, mēs ļoti novēlam, lai visiem būtu tāda pārliecība kā mums. Nu jā. Ļoti labs, ļoti vērtīgs novēlējums. Nu ko, lai jums izdodas ar tādu pašu enerģiju un jaudu uz priekšu, ko mēs šobrīd darām. Mēs sakām paldies, mēs vēlam veiksmi 5. februārī, protams, tas jau ir tā pirmā pakāpe. Pirmā pakāpe jau ir izturēģis, tikuši pusnālā, bet tā otrā pakāpīt. Un... A, mēs tikai pusnālā? Jā, es tikai pusnālā. Es jau backstage'ā teicu, mēs super nopiedalāmies. Tā kā veiksmes izdošanās, 5. februārī tikamies. Paldies, jā, tieši tā. Grupa Citi zēni šeit pie mums.